Sveiki, mani sauc Lauris, man ir 21 gads, un es šeit uz Incounteru ierados, jo man ir atkarība vai problēmas ar azartspēlēm, un es gribēju atbrīvot sevi no tā, un es domāju, šī ir, nevis es domāju, bet tā ir, kad šī ir pirmā vieta, kur es meklēju vispār palīdzību, un es domāju, ka šeit Nu, šī ir īstā vieta, kur es to daru. Un šeit es atbraucu kopā ar mammu, kur arī tā kā ierosināju un teicu, ka ir jāatbrauc. Un tad paldies viņai par to. Un Incounterā šeit notika lūkšanas, laikam, pie krusta. Un tad šeit es sajūtu... Bija tā, kad es pieskāvos krustam un tā kā man mamma no vienas puses man tā kā apķēra un es jūtu, ka kaut kas no otras puses apķēra. To mammas rokas tā paņēma nost, bet tā otra palika tā kā. Un es domāju, ka tas ir nu, mans blakus stāvējušais cilvēks kāds, vai viņam kaut kāda somiņa vai kas blakus. Tad es beigās paskatījos, bet tur tā kā nebija nekā un es tad sapratu, ka tas ir... Droši vien Dievs, kas man pieskārās un turējās visu laiku klāt. Un es saprotu, ka tagad Incounters man ir novirzījis uz pareizām sliedēm, uz pareizā ceļa un labākas domas man galvā ir. Un tas bija tieši tas, ko es arī vēlējos satikt. Jauks cilvēks, jūsties kā mājās. Un es nolēmu turpināt iesākt to šeit un veidot personīgas attiecības ar Dievu, lai vienmēr būtu brīvs no savām problēmām, no atkarībām. Un es šobrīd tā arī jūtos, tā brīvs. Tad pateicos Dievam, mācītājiem un visai draudzei par šo visu, jo tas bija neaizmirstami un vienreizēji, protams. Un tie, kas skatās šo visu, tad es domāju, arī noskatīsies līdz galam, jo lai arī jo vismaz aizdomāsies par to, kas šeit notiek un mēģinās saprast, kādas sajūtas šeit ir, jo man pašam tā bija, kad es vienmēr aizgāju pie mammas, viņa skatījās tad tos video visus, un es arī skatījos kopā, un man bija tāda sajūta, kad es nevaru iet prom, kamēr neesmu noskatījies līdz galam. Tā kā, paldies, viss.